Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Jānis 16. Nodaļā. Vēl brīdi, un jūs mani vairs neredzēsiet, un vēl pēc brīža jūs mani atkal skatīsiet. Tad daži viņa mācekļi sāk runāt savā starpā, kas tas ir, ko viņš saka? Vēl brīdi, un jūs mani vairs neredzēsiet, un vēl pēc brīža jūs mani atkal skatīsiet. Un es aizēju pie tēva. Viņa sacīja, kas tas ir? Vēl brīdi, mēs nesaprotam, ko viņš saka. Jēzus zināja, ka tie grib viņu izjautāt, un tiem sacīja, vai jūs izjautājat cits citu, kādēļ es jums sacīju, vēl brīdi, un jūs mani vairs neredzēsiet, un vēl pēc brīža mani atkal skatīsiet? Paties, paties, es jums saku, jūs raudāsiet un sērosiet, bet pasauli priecāsies. Jūs bēdāsieties, bet jūsu bēdas pārtaps priekā. Kad sieviete dzemdē, tā ir noskumusi, jo viņas stunda ir klāt. Bet, kad viņa bērnu ir dzemdējusi, šīs ciešanas viņa vairs neatceras aiz prieka, ka pasaulē piedzimis cilvēks. Tāpat arī jums tagad ir bēdas, bet es jūs atkal redzēšu, un jūsu sirds priecāsies, un neviens jums neatņems jūsu prieku. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Es nemaz nejautāšu. Es esmu absolūti pārliecināts, ka ik viens šeit baznīcā klātesošais savā dzīvē vismaz kaut reizi ir gājis cauri nopietnai krīzei. Vēl vairāk, visticamāk, pat vairākām krīzēm. Jo pirmā no tām ir pati piedzimšana. Pēdējā būs nomiršana, bet pa vidu vēl ir dzīve ar visu tās attīstību un dinamiku. Gribam vai nē, bet mēs dzīvojam tādā pasaulē, kurā cilvēka eksistente citādi nav nemaz iespējama. It kā jau vienkārši un saprotam iemeslu dēļ, lai izdzīvotu, mums jāspēj pielāgoties noteiktai videi, noteiktiem apstākļiem, taču ir viena problēma. Gan mēs paši, gan arī vide un apstākļi nepārtraukti mainās. Tad lūk dažāda veida pārmaiņām ilgstošākā laika periodā uzkrājoties, mums vienā brīdī nākas atzīt, ka reiz iegūtās zināšanas un apgūtās prasmes īsti vairs nav derīgas. Un atkal, ja gribam izdzīvot, jāmēģina pielāgoties jaunajai situācijai. Varbūt jārevidē savi uzskati un pārliecības, varbūt jāapgūst jaunas iemaņas un prasmes. Un tas reti, kad notiek viegli un pašsaprotami. Patiesībā tas nekad nenotiek, nedz viegli, nedz pašsaprotami. Neviens nevēlas piedzīvot krīzes labprātīgi. Tas ir nepatīkams process, jo tajā cilvēks bieži vien jūtas bezspēcīgs, apmaldījies, neizpratnē par to, kas notiek, un vienkārši neziņā par savu nākotni.
Un pat ja arī mēs nojaušam pārmaiņu tuvošanos, pat ja kādi signāli un priekšvēstneši jau ir redzami, ja vien iespējams, mēs cenšamies to visu pēc iespējas ilgāk ignorēt, izvairīties, izlikties, ka uz mums jau tas tā īsti neatiec, vai arī varbūt vienkārši aizies garām mūs neskarot. Arī šāda reakcija ir saprotama, jo enerģijas taupīšanas nolūkos cilvēkā ir vēlme pēc iespējas ilgāk saglabāt kaut kādu optimālo stāvokli. Nu, kad viss ir puslīdz zināms, paredzams, ienākumu izdevumu bilance ir skaidra, bet krīzes savukārt gandrīz vienmēr ir saistītas ar papildus enerģijas tēriņiem. Vienalga, vai mums būtu skolā eksāmeni jākārto, vai runa ir par attiecību pārtraukšanu, vai jaunas profesijas apguvi, lai kas tā būtu par krīzi. Pārmaiņu sākums ir kā tikko parādījušās zobu sāpes. Ja jums kādreiz tādas ir bijušas, vai jūs varbūt zināt, nu it kā jau vēl nekas, nu tikai mazliet un tikai reizumis, taču ir skaidrs, nu būs jāiet pie zobārsta. Bet laika nav, naudas nav, enerģijas nav, motivācijas nav, un tāpēc gribas vēl cerēt, nu varbūt tas nekas. Nu, tikai vējš sapūta, tikai kaut ko pārāk augstu iedzēru vai pārāk karstu kaut ko apēdu, nu, varbūt pāries. Protams, jebkura krīze agri vai vēl pāriet. Taču, ja mēs gribam palikt dzīvi, ja mēs gribēsim aizvien augt un veidoties, tā prasīs mūsu uzmanību, tā prasīs mūsu laiku un papildus pūliņus. Un es domāju tieši par to, par krīzi. Arī šodienas stāsts Jāņa evaņģēlijā. Konkrēti runa ir par Jēzus attiecībām ar saviem mācekļiem, pirms un pēc viņa krusta nāves un augšām celšanās. Un tādā plašākā nozīmē tikpat labi tas ir stāsts arī par mūsu attiecībām ar Dievu, pirms un pēc kārtējās krīzes mūsu pašu dzīvēs. Un pamanīsim visā šajā procesā, manuprāt, trīs diezgan skaidri pamanāmas un atšķiramas fāzes. Patiesībā labi zināmas un visticamāk nereizi vien novērotas arī pašu dzīvēs un ikdienā. Tā pirmā fāze ir ierastā dzīve. Dzīvojam šķiet ierasto dzīvi, bet kurā pamazām parādās noteikti signāli par tuvojošām pārmaiņām. Tad ir otrā fāze, pati krīze, pašas pārmaiņas, ko nereti uztveram kā nelaimi vai neveiksmi. Un tad trešā fāze – jauna dzīve ar cita veida līmeņa apzinātību, jau cita veida atbildību un cita veida iespējām. Tad lūk to pirmo fāzi var labi ieraudzīt Jēzus teiktajā mācekļiem un viņu nespējā to saprast. Vēl brīdi un jūs mani vairs neredzēsiet. Un vēl pēc brīža jūs mani atkal skatīsiet. Tad daži viņa mācekļi sāk runāt savā starpā, kas tas ir, ko viņš mums saka. Vēl brīdi, un jūs mani vairs neredzēsiet, un vēl pēc brīža jūs mani atkal skatīsiet, un es aizeju pie tēva, mēs nesaprotam, ko viņš saka. Jebkuri mājieni, ka kaut kas varētu mainīties, ka Jēzus varētu aiziet, ka viņa klātbūtne vairs nebūtu piedzīvojama, jebkuri mājieni ir nepieņemami. Tas ir kaut kāds nonsens, kaut kas neizprotams, kaut kāds blēņas. Tajā brīdī
mācekļi Jēzus sacīto nesaprot. Vai varbūt precīzāk atsakās saprast. Nemaz nerunājot par to, lai saklausītu viņa teiktajā kādas nianses vēl, kādus norādījumus par viņu attiecībām un to nākotni. Interesanti, ka Jāņa evaņģēlijs šeit lieto divus atšķirīgus vārdus redzēšanai. To pirmo varētu tulkot kā vērošana. Agrīnajā kristietībā grieķu vārds teorija nozīmēja to pašu, ko latīņu vārds kontemplācijo – tiešu, nepastarpinātu Dieva pieredzi. Spontānu, bez īpašas piepūles īstenot vērošanu. Tu piepieši redzi, tu piepieši piedzīvo. Tā Jēzus apraksta līdzšinējās attiecības ar mācekļiem. Viņu kopība bija tik cieša, tik tuva, tik pašsaprotama, tik ikdienišķa, ka viņi bez īpašas piepūles varēja piedzīvot un baudīt viens otru klātbūtni. Nu, ne jau, ka vienmēr viss būtu skaidrs, saprotams un noformulēts, bet vienkārši bija labi. Tajā pieredzē bija labi. Un ja arī bija kas neskaidrs, ja arī bija kādi pārpratumi, to visu kompensēja paša Jēzus klātbūtne. Viņi varēja vērot viens otru, piedzīvot viens otru. Taču vēl mirklis, Jēzus saka, un šāds laiks būs beidzies. Tas nevar ilgt mūžīgi. Šajā pasaulē viss mainās. Katrai pieredzē ir savs laiks un savu vietu. Mūsu uzdevums ir to pamanīt, to pieredzi novērtēt, saprast tās vietu manā tālākajā dzīvē. Un Jēzus, kā jau tas bieži notiek, izmanto kādu ikdienišķu tēlu, kādu visiem zinām notikumu, kam būtu jāpalīdz par kaut ko aizdomāties. Un šoreiz viņš lieto bērna piedzimšanas metaforu. Jā, ir kāds laiks bērna un mātes attiecībās, kad tās ir absolūti nepastarpinātas un dabiskas, kad tās darbojas bez jebkādas īpašas apzinātas piepūles. Tur ir absolūta simbioze. Pirms piedzimšanas bērns vēl ir daļa no mātes. Visu savai labsajūtei un augšanai nepieciešamo, viņš vienkārši saņem automātiski. Un ne jau, ka bērnam viss būtu skaidrs, saprotams un noformulēts, tālu no tā, bet vienkārši ir labi. Bet mēs zinām, bērns pamazām aug. Viņš pamazām veidojas un attīstās. Un ja nebūtu dzemdību, ja nebūtu šīs pirmās nopietnās krīzes cilvēka dzīvē un bērns vienkārši turpinātu augt mātes miesās, viņi abi aiziet bojā. Un tāpēc bērnam ir jāpiedzimst. Tāpēc ir jāaiziet cauri šai krīzei. Un paradoksāli, bet krīzes, lai cik nepatīkamas, bieži ir liecība tam, ka cilvēks ir dzīvs un uz dzīves pārmaiņām reaģē veselīgi un pareizi. Tas nenozīmē, ka nav sāpju, baiļu vai neziņas, tas viss ir. Un dažkārt ļoti. Un dažkārt, diemžēl, notiek, ka cilvēks kādu no savām krīzēm nespēja pārdzīvot. Un cilvēka dzīve beidzas. Arī tā var būt. Dažādu iemeslu dēļ cilvēka rīcībā esošais resurss ir izrādījies pārāk mazs vai pielāgoties nespējīgs. Un kāds nomirst jau mātes miesās?
Kāds cits pieaudzis būdams nodzers līdz nāvei? Kādu vēl pārsteidz nedziedināmu slimību vai nelaimes gadījumus? Tā mēdz būt. Bet mēdz būt arī tā, ka krīzi izraisa nevis nespēja, bet nevēlēšanās pielāgoties, mainīt savus uzskatus, apgūt jaunus izdzīvošanas paņēmienus. Un te es nedomāju tādā negatīvā nozīmē. Nevis tā ir stūrgalvības, bet savas pārliecības dēļ. Tāpēc, ka tas, ko es redzu, man šķiet aplami un nepareizi. Un Jēzus krusta nāve bija uzskatāms piemērs. Izdzīvot un vienlaikus palikt uzticīgam Dieva mīlestībai un tās apliecināšanai vienā brīdī kļuva neiespējami. To nevarēja apvienot vairs. Un kā to rādīja klusās nedēļas dramatiskie notikumi, izvēle starp vienu un otru, šī izvēle nebūtu nebija viegla un pašsaprotama. Tieši otrādi, līdz pat izmisumam, līdz pat agonijai grūta, kā to varēja redzēt Gecemanes dārzā. Lai gan pats Jēzus jau zināja, ka tā notiks. Un ik pa laikam brīdinājums par to savus mācekļus, viņš varbūt to atgādināja arī pats sev. Jā, dažkārt cena par iekšējo integritāti, cena par uzticību saviem principiem var izrādīties ļoti augsta. Taču pasaulē, kurā dzīvojam, ne tikai krīzes, bet arī nāve ir daļa no dzīves. Arī nāve ir daļa no dzīves. Dieva dotas dzīves, Dieva vadītas dzīves, Dieva mīlētas dzīves. Jā, kā savulaik rakstīja apustuls Pāvils, tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Vai mēs to jau kad līdz galam sapratīsim? Varbūt. Varbūt tad, kad būsim izgājuši cauri kādai savas dzīves visdziļākajai krīzei un būsim palikuši dzīvi. Kad būsim nonākuši tajā trešajā fāzē. Kad būsim spējīgi paraudzīties uz dzīvi ar jau mazliet citām acīm, ar cita līmeņa apzinātību. Kad attieksmies pret mums dāvāto dzīvi ar lielāku atbildību, kad spēsim tajā ieraudzīt daudz plašākas iespējas. Jo tieši tas notiek, kad lietojot Jēzus piedāvāto līdzību, sieviete dzemdē bērnu. Tieši tas tur notiek. Jo tās jau ir pavisam citas attiecības. Nevairs tik dabisks un pašsaprotams un automātisks. Tagad vairāk jāpiedomā. Tagad vairāk jāpiepūlas. Tagad tās attiecības jāsāk veidot apzinātākas. Un tā būs, kā Jēzus saka, jau cita veida redzēšana. Cita veida skatīšana. Nevairs tā teorija vai kontemplācijo, tā spontānā, bez īpašas piepūles īstenotā vērošana, tieša, nepastarpināta pieredze. Nē, tagad tā drīzāk būs, ko latīniski dēvē par meditāciju, domāšanu, jeb apzinātu, mērtiecīgu prāta pievēršanos. Lai pamanītu, lai ieraudzītu, beigās lai saprastu. Cita veida redzēšana, par kuru tajā brīdī apjukušajiem mācekļiem stāsta Jēzus, nozīmēs pievērsties,
būt atvērtam, piedomāt, būt gana uzmanīgam, lai, piemēram, dārzniekā pie kapa ieraudzītu Kristu, lai, piemēram, svešiniekā uz Emavas ceļa ieraudzītu Kristu, lai krastā stāvošajā nepazīstamajā cilvēkā ieraudzītu Kristu, lai pamanītu viņu savā vidū, lai pamanītu viņu svešiniekos, lai pamanītu viņu tajos, kuriem šajā pasaulē tiek darīts pāri. Un tad Jēzus saka, jūsu sirds priecāsies, un neviens jums neatņems jūsu prieku. Jo jūs skatīsiet mani. Kad viņa bērnu ir dzemdējusi, šīs ciešanas viņa vairs neatceras aiz prieka, ka pasaulē piedzimis cilvēks. Augšām celtais Kristus ir pasaulē no jauna piedzimušais cilvēks, kuru vairs neierobežo nec miesa, nec telpa, nec laiks. Viņš ir sastopams jebkurā cilvēkā, jebkurā vietā, jebkurā laikā. Kad vien mūsu acis un sirdis ir atvērtas redzēt? Jā, mātei ar piedzimušo bērnu attiecības nu jau būs citādākas nekā pirms tam, nekā pirms viņa piedzimšanas. Viņš augs lielāks, viņš kļūs aizvien pastāvīgāks, viņš kļūs aizvien pieaugušāks. Tās būs attiecības, kurās vajadzēs vairāk brīvības, kurās vajadzēs aizvien vairāk savstarpējas cieņas, aizvien mazāk tajās attiecībās būs pašsaprotamā un garantētā. Šādas attiecības pamazām kļūs aizvien līdzvērtīgākas. Varbūt tieši tā arī mūsu krīzēs. Varbūt tieši tā arī mūsu attiecībās ar Dievu un līdz cilvēkiem. Cauri grūtībām, cauri pārbaudījumiem, pamanīt un ieraudzīt žēlastības un svētības klātbūtni dažādās situācijās, dažādos cilvēkos un būt par to pateicīgiem un priecīgiem. Baudīt un sniegt viens otram brīvību, bet neaizmirst arī savstarpēju respektu un cieņu. Jā, dzīve bez krīzēm nav iespējama. Taču krīzes pavisam noteikti var izmantot, lai mācītos, lai augtu, lai pamazām kļūtu par labākiem cilvēkiem. Jo galu galā, tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Āmen.